Re, viss ēters ir te! Jā, bet mēs jau arī pirms kādu laiciņu uzsakām stāsts sēriju par trim Latvijas zinātniecēm, kuras ir saņēmušas prestižo L'Oreal UNESCO balvu sievietēm zinātnē. Tā ir starptautiska balva, un viena no šīm zinātniecēm ir Anda Barkāne. Anda Rīgas Tehniskajā universitātē strādā pie dabiskas 3D printeru tintes izveides. Kas sākās viņas ceļš līdz zinātnē un kas Andai visvairāk patīk savā profesijā? To tūdaļ skatieties Ulda Birziņa sižetā. Anda Barkāne ir pētniece Rīgas Tehniskās universitātes materiāla zinātnes un lietišķās ķīmijas fakultātes polimēra materiāla institūtā. Pievērsties zinātnē viņa vēlējusies jau bērnībā. Bērnībā es kaut kā jau tad sapratu, ka man īsti nesaista monotonā jebšu rutīnas dzīve. Un līdz ar to sāku domāt, ka laikam varbūt pētniecība zinātne varētu būt tāda man saistoša. Un tad, kad kā jau bērni sākumā skatās kaut kādus zinātniskās fantastikas seriālus vai lasa kaut kādas fantastikas grāmatas vai vēl kaut kas, man tas ļoti aizrāva. Un tā tas arī viss turpinājās un izauga līdz universitātei. Viņas kolēģi ir pārliecināti, ka zinātne ir Andas īstā vieta un viņai piemīt tās īpašības, kas nepieciešams pētniekam. Viņa bieži vien strādā ar radošu pieju, viņas apveltīt ar lielu ziņkarību, ja, viņa uzdod sev jautājumus, meklē risinājumus, ja, un spēj ar radošu pieju atrisināt uzstādītos uzdevumus. Pats galvenais, kas man uzreiz nāk prātā, ir tas, ka viņi ir ļoti izpalīdzīgi. Tā kā viņi nekad neatteiks pēc palīdzības, ar viņu ir ļoti viegli komunicēt. Tā kā tā ir otra viņas ļoti foršā īpašība, ka viņa ļoti komunikabla. Viņa ir punktuāla, viņa ir precīza, viņa visu izdara ļoti precīzi, viss ir tā kā laikā, vienmēr viņa ir dīsēs laikā un viņa vienmēr savu darbu izdarīs līdz galam. Savos pētījumos Anda pievērsusies dabīgas 3D printeru tintes izgatavošanai. 3D printeru industrija balstās uz tintēm, kas ir no naftas bāzes taisītas. Un mēs jau maģistūras laikā gribējām uztaisīt tinti, kas būtu no dabiska avota. Mēs izvēlējāmies augu eļas, sojas pupiņu eļu, kuru ķīmiski modificējot, mēs iegūstam tādu, kas UV gaismā polimerizējās un iegūstam cietu objektu. Tālākie pētījumi parādīja, ka šis materiāls nav pietiekami izturīgs, tāpēc tintei nanodaļiņu veidā pievienoja kaņepju celulozi. Mēs modificējam šo celulozes virsmu, lai uzlabotu sadarību ar tinti un galā iegūtu labāku mehāniku. Anda cer, ka nākotnē Latvijā radīto dabīgo tinti 3D printeru industrija izmantos visā pasaulē, drukājot gan dažādus dizaina objektus, gan lielas mēbeles, jo jaunā veida tintei piemīt koks imitējošas īpašības. Manā darbā patīk tas, ka nav šīs rutīnas. Vienmēr ir kāds jauns zinātniskais projekts. Ikdienā kā doktorantūras studentam un pētniekam sanāk pašam veikt pētījumus, sintezēt, printēt objektus, testēt viņus, analizēt, sanāk strādāt ar studentiem, sanāk studentiem laboratorijas darbus vadīt vai diplomu darbus vadīt. Runājot par saviem nākotnes plāniem, Anda stāsta, ka 2 gadu laikā ir jāpabeidz doktorantūras studijas, pēc kurām viņa noteikti vēlēsies arī turpmāk palikt zinātnē, jo viņai patīk šīs profesijas mainīgā darba vide. Ulds Birziņš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.